Turpmāk viss ir neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta auto būs tikai pilnpiedziņas. Tas ļaus izbraukt gan lauku ceļus, gan Rīgas bedrainos iešpagalmas. Tiem ir automātiska ātruma kārba un sistēma, kad brigāde izsaukumu uzreiz redz vējas platformā. Taču mediķi visvairāk novērtē faktu, ka automobīļi aprīkoti ar medicīnas aparatūru, kas ir pat 10 reižu vieglāk par esošo. Vērienīgajā 16,4 miljonu eiro iepirkumā jau iegādāti 110 transporta līdzekļi un līdz gada beigām nopirks vēl 47 auto. Katrā mašīnā ar kameru var sekot līdz pacienta aprūpē. Nepieciešamības gadījumā ārsti no operatīvās vadības centra pieslēdzas un konsultē. Šoferi novērtē jauno auto iespējas. Mūsu darbs nav tikai Rīgā, bet arī reģionos, un visi mēs zinām, kādi mums ir iekšpagalma ziemās, arī Rīgā, tai skaitā. Tas ir viens ļoti liels pluss, un nenoliedzam otrs ir pluss, tā ir automātiskā transmisija. Ja? Tātad, braucot operatīvā režīmā, autovadītājiem tomēr ir vieglāk krustot, šķērsot krustojumus pie aizlidzošā signāla, kad viņam nav jāpārslēdzās manuāli, ka viņš var veltīt visu savu uzmanību braukšanai un satiksmes drošības garantēšanai. Mediķi priecājas, ka defibrilātors sver nevairs 15 kg, bet tikai 5, bet plaušu ventilācijas aparāts kļuvis 10 reižu vieglāks. Plašāku reportāžu par jaunajiem auto un to iespējams skatieties šokar Panorāmā.